cīņai! Sveiks! Latvijas prezidents Egils Levits teica, tie, kuri ir nomiruši no Covida, tiem Ziemassvētki nebūs. Tāpēc esot svarīgi neinficēt sevi un citus. Kariņš teica, Covid-19 izplatības mazināšanai varētu veikt testus personām bez saslimšanas simptomiem. Taču neveiklie izteikumi sastopamā aizvien biežāk mūsu Latvijas politiķu runā. No garīgās puses Bībelē ir teikts, no sirds pārpilnības mute runā Lūkas 6:45. Psiholoģijā pastāv terminoloģija – apziņa un zemapziņa. Apziņa un zemapziņa mīja darbojas un ikdienā spēja labi sadzīvot. Taču vienai par otru dominēšanu notiek, ka cilvēks iemests neparastos apstākļos vai stresa situācijā. Viens no zemapziņas faktoriem ir operēt ar simboliem un metaforām. Simbols un metafors norāda uz neatrisināto problēmu patiesajiem cēloņiem. Tad lūk jautājums, no kā mūsu politiķi šobrīd baidās? Vai jūs esat pamanījuši šādas te jocīgas izteikumus no politiķu mutēm pēdējā laikā? Es esmu pamanījis, esmu lasījis, kā cilvēki to komentē. Teiksim, es pats arī nevienmēr, un pat ne tikai nevienmēr, bet ļoti bieži varu kaut ko pateikt tādu, kur es nebūs negribētu teikt, vai ko es nemaz tā neesmu domājis, vai vispār neatrast īstos vārdus un neprast izteikties. Vai varbūt es... Bet pēdējā laikā tas ir izteiksmīgi. Iepriekš mūsu politiķi tā mācēja demagoģēt, tagad pēkši viņiem iztrūkst vārdi. Kas notiek? Vai viņi nav izpildījuši kādu mājas darbu saistībā par Covid izplatīšanos? Vai tur ir pavisam cita tā sāls, cita būtība? No kā Latvijas politiķi realitātē baidās? Tāda situācija tiešām nav bijusi iepriekš. Bet šis jau ir otrais vilnis. Šis nav pirmais. Jā, vilnis. Ja to var uzskatīt par diviem dažādiem viļņiem, vai tas ir viens vilnis, principā jau. Un cik vispār... Arī citās valstīs situācija ir līdzīga. Arī citur notiek dažādi feileri, tā teikt. Jā. Tiek pieņem dažādi nepareizi lēmumi, kā jau mēs liekas šķiet pavasarī runājām par, bija tā problēma ar dievkalpojumu aizliekšanu Latvijā, tobrīd tā tika atrisināta, arī, teiksim, citās valstīs ir šie te, jā, arī bijuši jau tiesvedības procesi, tajā pašā Amerikas Savienotās valstīs tiesvedības, kurās reliģiskās organizācijas, draudzes tiesājās par to, ka šiem te reliģiskām organizācijām netiek piemēroti tādi, ka tiek piemērot daudz stingrāk ierobežojumi nekā citiem, nekā kaut kādiem tur veikaliem un tam līdzīgi. Un tiesi nostājusies šo reliģisko organizāciju pusē un atzinus, ka paldies. Tā ir. Jā. Paldies Dievam, Latvijā nevajadzēja šādas tiesvedības un valdība un tieslietu ministri tai skaitā vienojās ar reliģiskām organizācijām par savstarpēji izpratni un savstarpēji, kā saka, apmierinošu darbību. Man šķiet, ka tās ir gluži cilvēcīgas reakcijas uz krīzi, kāda nav bijusi, kura nav paredzama, cik ilgi tā būs, cik smagā veidā. Un
Jā, attiecībā uz Kariņa kungu, man šķiet, tur varētu būt vienkārši cilvēcīgs, arī varbūt nogurums, ne tik daudz varbūt pat no paša vīrusa, bet no situācijas valdībā, kur nav šīs vienprātības, kur ministri nāk ar pretrunīgiem vēstījumiem, kur viņš atkal pēc tam dod vēstījumu, ka tomēr ir jābūt vienotai valdībai un sabiedrība redz šo sašķeltību. Attiecībā uz Levita kungu, tad man viņš nešķiet kā cilvēks, kuram emocijas dominētu pār saprātu. Viņš tāds nav arī šajā situācijā. Man liekas, drīzāk ir tas, ka viņš tieši šo vēstījumu gribēja ar labu domu pateikt, bet neņēma vērā sabiedrības nu, tā jau sāsināto noskaņojumu. Un tas izklausījās komiski, lai gan tā nebija domāts. Un viņš pats, diemžēl, to varbūt nejuta, varbūt tikai tagad jau par to internetā pasmējās. Bet kopumā man šie tie nolūki ir labi, un es nedomāju, ka valdībā ir kaut kādi ļaundari. Bet tā situācija ir tāda, kāda viņa ir, un tas politiskais salikums un spēja tikt galā ar šo krīze nav adekvāta un komunikācija, nu, to jau daudzi saka, nu, tā ir vājā vieta šajā visā. Un tas arī vairo sabiedrībā sašķeltību, tas vairo iespējas nelabvēļiem, vairo dezinformāciju un sapludināt objektīvas problēmas ar ļoti subjektīvām, arī ar sazvērstību teorijām. Viss kopā tiek samests un pasniegts nu, ļoti vienkāršot, ka ir sliktā valdība un tad vispārējie. Bet nu, kur tad ir tā nu, pareizā atbilde? To jau neviens īsti neprot piedāvāt. Es neesmu dzirdējis tos vienkāršos risinājumus, jo nav jau vienkāršo risinājumu. Tie, kas saka, ka ir vienkārši risinājumi, nu, tas nav līdz galam godīgi. Bet, protams, arī valdībai būtu jāatzīst savas vainas, un tas attiecās uz šo te komunikācijas momentu. Ne tik daudz, lai viņu vainotu to valdību, bet tīri, lai mēs virzītos tālāk uz tiem risinājumiem, jo arī sabiedrība jau gaida to ceļa karti uz izeju, un ja katrs ministrs rāda savu virzienu, tad sanāk maldīšanās, un tas to nedrošību pateikt vairo. Bet par to virzienu, tu saki, virziens. Bet mēs atceramies, ka Kariņa kungs teica savu runu ārkārtas situācijā. Un šī runa arī bija neliecināja par labu vēstījumu. Tāpat tauta tā arī neko īsti nesaprata, jo mēs atceramies atkal, ja reiz mēs runājam par komiskajiem momentiem, tad žurnālists pēc runas jautāja, sakiet lūdzu, ko jūs ar to visu gribējāt pateikt? Tā kā tā komunikācija, zini, klibo ilgstoši jau pēdējā laikā. Jā. Jā. Nu, tajā gadījumā tur arī, cik es saprotu, un gudri cilvēki un visādi eksperti, ko saka, un droši vien tur ir liela daļa taisnības, ka tā uzruna nebija tik daudz sabiedrībai, cik valdībai, ka lūdzu saņemieties ministri. Un tad tiek uzrunāta sabiedrība ar domu, ka varbūt tad sabiedrības spiediens, atbildības sabiedrības priekšā liks saņemties un vairs. Var saprast Vai kā arī, jā. prezidents teica, ieturēt mutes Jā, disciplīnu. jā, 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 jā. Nepareiza lieta vai līdz galam pārdomāt vai neefektīva, viņa ilgtermiņā neraisa vēlmi uzklausīt tad tālāk. Un tas ir tas mīnus. Un tā problēma jau bija vasaras beigās, rudens sākumā Nu jā, šis vārds pretrunīgi daudzas reizes droši vien šeit izskanējis, bet attiecībā uz maratonu šo, kur vispirms Ilze Viņķele cīnās par to, lai maratonu atļautu, kur piedalās tūkstošiem cilvēku, tad paiet pāris dienas un tiek aizliegti publiskie pasākumi virs, neatceros šobrīd, cik tie bija 25 vai 50 cilvēki,
Vai tobrīd vēl 100 vai 200, nu, nav būtiski, bet nu, Nu, tas tie ir tie skaitļi reizi, kad man mainās skatās ātri, jā, var. pa dienām. Pa dienām. Un te ir arī tās sekas šobrīd, ka sabiedrība ir grūti ieklausīties un paļauties. Un es domāju, sabiedrība vēlētos paļauties. Un, Protams, jā, un, vēlētos. un diemžēl, protams, kur valdības vājums vai komunikācijas problēmas, tur opozīcijai darbiņš. O, Un, jā. un, O, un, jā. un, protams, ne jau Rosļakovam ļoti rūp latviešu tautas labklājība un veselība, bet nu, Vai pat cilvēks. atraudzē? Ja, Latvijas Jā, tautas tā kā cilvēks atraudzē. vienkārši sajūt biznesu, tā teikt, un viss notiek. Un tāpat. Kāpēc es teicu par to, vai mūsu politiķi kaut ko baidās vai nebaidās? Jo līdz šim saukļus jaunā pasaules kārtība, ceturtā industriālā revolūcija un varenais restart bija uzskatāms kā konspirāciju teoriju piekritēju arsenāls. Taču, kad par to pilnā nopietnībā runā World Economic Forum, The Great Reset, vācu ekonomists Klaus Schwabs teica šādus vārdus. Covid-pandēmija ir devusi iespēju veikt varenu pārstartēšanos, jeb pārlādēšanu latviski. Tā ir iespēja pātrināt mūsu pirms pandēmijas ieguldītās pūles ekonomikas sistēmas pārveidošanā. Fóruma laikā ievērots, ka tās organizatori nemaz neslēpa nodomu par jaunās pasaules kārtības veicināšanu. No malas vērojot, rodas iespējas, ka akcents nav cīņa konkrēti ar Covid-19, bet gan tās efektīva un zibenīga izmantošana globāla mēroga plāna iecer ieviešanā. Vai īstā mūsu politiķu dīvainā uzvešanās pēdējā laikā nav saistīta ar spiedienu no Eiropas augšgala par nacionālu valstu pakļaušanu ekonomiskā sistēmas pārstartēšanā un tās sekām? Es nedomāju, ka ir šāds spiediens. Vismaz man nav tādu faktu vai informācijas attiecībā uz mūsu politiķiem. Un nav jau arī īsti bijuši nekādi tādi priekšlikumi. Bet kā Būtībā valūta, ir. saistībā par valūtu, es atvainojos, bankā jau vasarā jau bija jau meklējām saistības Latvijā ar Krieviju, lai bankas dažādus kontus slēgtu ciet, bet pēc tam mēs dzirdējām, ka tas tā kā tāda jau cīņa pret papīra naudu. Tā vai tad nav tāda kontrolēšana, es varēšu tagad maksāt tikai un vienīgi ar kredītkarti. Nu, ļoti daudz, kur ir bieži tāda pārcentība no Latvijas puses, piemēram, attiecībā uz budžeta deficītu, kur mēs varētu atļauties lielāku, lai valstī šajā ekonomiskajā situācijā panāktu kaut kādas nu, lielākas iespējas. Bet Latvija grib būt pat šajos apstākļos teicamniece budžeta deficītā pēc iespējas mazākā laikā, kad visa pasaule nu, tā ļoti brutāli izsakoties, printē naudu, lai ekonomika izdzīvot. Tā kā bieži vien tā ir tāda pārcentība. Es domāju par šo Great Reset un Latvijas vietu tajā visā. Droši vien mēs redzēsim jau pēc pandēmijas, jo nu, skaidrs, ka ir cilvēki un šajās globālajās aprindās, Davosas fórumā un visos citos klubiņos, kur nedemokrātiskā veidā pulcējās un izlēma lietas, par kurām mēs pēc tam uzzinām. Nu skaidrs, ka Kuras šādi klubiņi ir būt. neskāpēc kļūst saistošas Latvijai, ja? Nu, kuru sekas, jā, mēs bieži vien pēc tam redzam un jūtam. Bet to mēs redzēsim. Skaidrs, ka jebkurā gadījumā ir šie cilvēki, kas nelaidīs garām nevienu
krīzi, lai virzītos uz priekšu ar savām iecerēm, kuras jau sen viņiem ir sagatavotas. Vienkārši ir gaidījuši, nu, iespēju. Kura tad būs tā iespēja viņas no jaunu pieteikt. Pirms sākās Covid, atceramies, tā bija klimata krīze. Un tas smužīgais auklis, globālas problēmas, pieprasa globālus risinājumus. Tātad dodiet vairāk varas mums, mazāk varas nacionālām valstīm. It kā tie cilvēki, kuri atrodas kaut kur ANO mītnē vai vēl kaut kur, spētu izprast mūsu situāciju šeit Latvijā. Nu, protams, ka tā nav. Būs šāda tendence, tāpat kā viņa vienmēr ir bijusi, attiecībā uz imigrantu paktu, ko ANO virzīja, atceramies, 2015. Gada imigrantu kvotas, un katrs šāds krīzes risinājums īstenībā padziļina to krīzi. Covid sākumā mans loģiskais secinājums, un joprojām mans secinājums bija, ka šī krīze iemācīja, ka valstīm ir nepieciešams robežas, robežu kontrole, ka globalizētas piegāžu ķēdes un totāla ekonomikas globalizācija ir slikta, un krīzes gadījumā tā var būt katastrofāla. Amerika atklāja Covid sākoties, ka nav zāļu rezerves, ka viss ir Ķīnā. Un daudz šādu momentu, un principā uzsvaram būtu jābūt uz nacionālu ekonomiku un vietēju ražotāju. Un Pasaules ekonomiskā fóruma priekšsēdētājs Klaus Schwab, kurš gluži kā Nostradamus, paredzēja nākotnes lietas un uz karstām pēdām pandēmijai sākoties uzrakstīja grāmatu ar nosaukumu COVID-19 – The Great Reset. Zīmīgi, ka uzreiz uz tikpat karstām pēdām par to sākuši runāt arī dažādu valstu politiskie līderi. Un ar nosaukumu Building Back Better. Latvijā jau sākušies tādi protesti par to, vai nav tā totālā kontrolas ieviešanas tendence. Vai jūs saskatāt šajos vārdos, ko es tikko citēju, kaut kādu tur draudu nacionālām valstīm, vai tomēr tas ir tāda ilūzija par to, ko teica fóruma prezidents? Draudz, jā, par to runā daudzi, ka, teiksim, ir doma mazināt vai nivelēt nacionālo valstu lomu un visu varu atdot transnacionālām korporācijām, kurām vēlama ir cilvēku masa, kura ir zaudējusi savu identitāti, nacionālo identitāti, dzimumu identitāti. Cits reliģisko identitāti, un it īpaši reliģija viņiem traucē šajā ziņā. Viens cilvēks neesot karotājs. Lūk, pierādījums, ka ir. Viens cilvēks iesniedz prasības Satversmes tiesā. Un savukārt otra cilvēka ietekme pieņem lēmumu. Faktiski viena cilvēka Satversmes tiesas priekšsēdētājs spriedums, arī viendzimuma ģimenēm dot tiesības uz atvaļinājumu pēc bērna piedzimšanas ietekmē valsts kuģi pēkšņi pavirzot to pretējā virzienā. Kā tu redzi šo situāciju? Jā, nu, Satversmes tiesas lēmuma jautājums ir viens no jautājumiem, par ko es esmu daudz runājis šajā laikā, šajās nedēļās. Un tur ir ļoti daudz problēmu apakšā šim vienam lēmumam, un manuprāt, mēs to īsti vēl pat neesam aptvēruši kā sabiedrība, un tas attiecās gan uz procedūālo pusi, demokrātiju, kurš pieņem lēmumus, kuram ir tiesības pieņemt lēmumus šādos jautājumos, kas skar sabiedrības fundamentālās lietas, ne tikai Latvijai kā valstī, bet sabiedrībai vispār kā tādai, jo ģimene ir jebkuras sabiedrības pamatšūna.
un to nevar politisku nolūku vārdā, kur nu vēl viens cilvēks pārdefinēt veidā, kurš saskaņā ar Satversmi ļoti, ļoti apšaubāms. Tas ir viens. Otrs arī, protams, viss, kas no tā izriet attiecībā uz šo LGBT lobiju, kurš nevienā valstī nekad nav apstājies kaut kādā noteiktā punktā. Tā mūžīgi ir tāda nu, robeža štabu pārlikšana tālāk. Atceramies vienmēr teica, ka nevajag līst citu cilvēku guļamistabā, kas jums par darīšanu. Es pilnīgi piekrītu, es arī nelienu. Man tiešām tas neinteresē, dzīvojiet kā jūs vēlaties. Tad tagad jau mēs redzam, ir komentāri, nu kāpēc gan jūs uztrauc tas, ko rāda televīzijā, ko te jūs nemākat saviem bērniem izskaidrot. Un mēs redzam savukārt rietumvalstīs, jau ir aizgājis līdz dzimumu maiņas operācijām bērniem, kur tā vietā, lai attiecīgie dienesti un speciālisti iejauktos un novērstu šādu cilvēka faktiski identitātes iznīcināšanu šādā vecumā visa jūsmu atbalsta. Un ja kāds iebilsta, tā ir transfobija. Un nav tā, ka es tagad salieku šos jēdzienus kopā, geji, transseksuāļi un tamlīdzīgi. Šī ideoloģija jau ir salikuši šīs lietas kopā šajā visā garajā burtu nosaukumā. Tā kā tas jau ir noticis un tas viss notiek kompleksi kā tāda nemitīšana un kāpšanās, tad tas netiek uztverts, ka nu, mēs esam panākuši to, ko mēs gribējām, paldies, šī ir mūsu lielā uzvara. Tieši otrādi. Turpinājums seko, jā. Tiek pieņemti naida runas likumu, kas vienmēr nav komplektā ar šo. Nu, ja jau tā ir ģimene, tad jūs nedrīkstat kurināt naidu pret to. Un kā rāda pieredze, tad par šo naida runu visbiežāk notiesā ne jau tur kaut kādus radikāļus, bet piemēram mācītājus, kas pamatojās savā ticībā. Un ticības brīvība ir viens no Eiropas kultūras vispār fundamentiem. Jā. Tā kā šis te problēmu loks, kas pavarās ar šo vienu, es teiktu, totāli bezatbildīgo ideoloģisko lēmumu no šī viena cilvēka, nu labi, un viņas kolēģiem, lai kā tur tas balsojums notika, tas problēmu loks ir nesamērīgi plašs pret sabiedrības kopējo labumu un interesēm, attiecībā salīdzinoši ar to nosacīto ieguvumu varbūt šai te prasītājai. Viņiem tas ir iegūms, jā, varbūt pārējai sabiedrībai. Nu, mēs jau ilgi no šī lēmuma sekām cietīsim, tāpēc ļoti labi, ka šis cilvēks mana balss mēģināja iesniegt par šo te ģimenes nostiprināšanu vēl lielāku kā šobrīd konstitūcijā. Un, nu, pat arī redzam Ungāriju šādas grozījumus Satversmē pieņēmus. Kas arī apgāž visus tos argumentus, ka tas nav iespējams, kas arī ir demagoģija. Šis spriedums bija par darba likumu 155. pantu pirmo daļu, kur skan tā bērnu tēvam ir tiesības uz 10 kalendāru dienas ilgu atvaļinājumu. Atvaļinājumu bērnu tēvam piešķir tūlīt pēc bērnu piedzimšanas, bet ne vēlākā 2 mēnešu laikā pēc bērnu piedzimšanas. Un šie pieteicēji vai konstitucionālās sūdzības iesniedzēs Satversmes tiesā, tad vienzimumu partneri, gribēja, lai šo atvainājumu piešķir vienai no viņām. Un, jā, un šīm Satversmes tiesas spriedumā tātad ir ļoti priekš manis labi atklāts, ka šīs te bērna tēva tiesības atvaļinājumu ir saistīts arī ar paternitātes pabalstu, ko piešķir attiecīgi arī saistībā ar šo te atvaļinājumu. Tātad to neacīm redzot, vai tas bija tieši spriedumā, es neatceros, bet šo pabalstu tātad izmaksā valsts nevis darba devējs, bet atvaļinājumu piešķir darba devējs. Un šo pabalstu izmaksā
atbilstoši sociālām iemaksām, ja nemaldos 80% apmērā. Un tātad līdz ar šo atvaļinājumu šī partnere, viena no vienzimuma partneriem pretendēja ne tikai uz atvaļinājumu, bet attiecīgi automātiski arī uz šo pabalstu līdz ar šo atvaļinājumu. Un tātad šajā satversmes tiesas spriedumā ir labi atklāts, ka šis bērnu tēvam šis 10 dienu atvaļinājums tiek piešķirts saistībā ar direktīvu, lai dotu atvaļinājums un pabalsti paredzēts tam, lai dotu tēvam iespēju piedalīties ģimenes dzīvē un tādējādi veicināt abu vecāku izdalību un ielīdzību bērnu aprūpē, kā arī ļaut tēvam veidot saikni ar bērnu, jau no viņa dzīves pirmajiem brīžiem. Un tad vēl tur ir atklāts, ka un pilnīgi pareizi, kā es uzskatu, ka vienmēr jāievēro bērnu labākās intereses, kas ir arī citos likumos. Nu, tā tad arī ja tas ir pareizi, un arī, cik es esmu dzirdējis, arī tieslietu ministrs un saimnes juridiskās komisijas vadītājs ir nākuši pie slēdziena, ka šis secinājums, ka jāaizsargā, pirmkārt jāvadās no bērnu interesēm, ir pareizs, un arī tas ir jāievieš arī citos likumos, ja kaut kur tas iztrūkst, jo gramatiski izlasot šo te darba likumu 155. panta pirmo daļu, varbūt arī otra iespēja, kāpēc šim te bērnu tēvam piešķir atvaļinājumu. Tātad pieņemsim, ka bērnu tēvs nedzīvo šajā ģimenē, viņš ir vienīgi minēts dzimšanas apliecībā kā bērnu tēvs, nu, viņš paņem 10 dienu atvaļinājumu, lai atzīmētu bērnu piedzimšanu un sēž savā citā vietā, kur viņš dzīvo un atzīmē šo piedzimšanu, nu, un attiecīgi saņem paternitātes pabalstu no valsts. Nu, tātad attiecīgi, lai tātad atgriežoties pie sprieduma rezultīvās daļas, un likumdevējiem acīm redzam ir divas iespējas, kā izpildīt šo rezultīvo daļu. Ja izlasu to spriedumu kopumā un saprotu, ka tas ir bērni interesēs, tad acīm redzot šī darba likuma 155. panta pirmā daļa ir jāmaina bērni interesēs. Ja tas būtu bērnu tēvi interesēs, lai viņš vienkārši atzīmētu šo bērnu piedzimšanu un nekāda sakara ar ģimeni nebūtu, ar šo bērnu nebūtu, ar tā aprūpu nebūtu, tad to normu varētu vienkārši izslēgt un nevajadzētu tādu normu. Bet kā mēs nepiekrītu, tā tad, ka satversmes tiesa ir sākusi iztirzāt šo ģimenes jēdzienu un dzimumu uzvedības jēdzienu, kas absolūti nav saistīts ar šo darba likumu 155. panta pirmo daļu. Jo, ja tas ir bērni interesēs, tad varbūt, ja atgriežamies pie šī darba likuma 155. panta, tad tajā ir 5 daļas, un otrajā un trešajā daļā ir iespēja citai personai piešķirt šo te bērnu kopšanas atvaļinājumu mātes vietā, un 4. un 5. daļā ir adoptētājiem iespējām, nu, regulēts jautājumu, kā adoptētājiem to piešķirt. Tātad, ja šī pirmā daļa ir paredzēta, lai atbalstītu māti, tātad to var piešķirt. Ja konkrētajā ģimenē tēva dažādi iemeslu dēļ nav, vai viņš nevēlas izmantot šo atvaļinājumu, nevēlas atbalstīt bērnu un māti, tad acīm redzot ir jāatrod regulējums, kā šo atvaļinājumu var piešķirt citai personai. Nav obligāti šai personai būt. Varbūt vecmāmiņa, vectētiņš, arī varētu. Nu,
Nu, tie, kas... paziņa, teiksim, Jā. laba paziņa. Jā. Un šeit, šajā gadījumā te nav jāmeklē, ne... tādēļ viņiem nav jāizveido ģimene, un tādēļ viņiem nav kaut kā īpaši jāveic savu dzimumu uzvedību, ko arī, arī satversmes tiesa norāda. Nu, cik es saprotu, viņi gan citē no kādas citas grāmatas šo te dzimumu uzvedību. Interesanto citātu, ka personas dzimumu uzvedības brīvība ir aizsargājama neatkarīgi no tā, kādā formātā izpaužas un kāda ir personas seksuāla orientācija. Nu, šeit kur ir tad ļoti satversmes daudz... tiesa ir ņēmusi šo pieņēmumu? Tas taču satversmē nav iekļauts. Nē, nav, bet es saprotu, ka tā ir citēta kaut kāda cita grāmata, kaut kāda komentāra. Nu, jā, bet... Iespējams, satversmes bet komentāra. Kāds satversmē ar to sakars, ar tādiem komentāriem? No citas grāmatas? Nu, jā, tāpēc teiksim, šis... Tāpēc es uzskatu, ka gan šī ģimenes jēdziena apspēlēšana vispār un dzimumu uzvedības jēdziena, ļoti pārdrošs secinājums, ka ir aizsarga dzimumu uzvedības brīvība, aizsargājama neatkarīgi no tā, kādā formātā izpaužas un kāda ir, kādā formātā izpaužas. Ja mēs, piemēram, izņemam ārā šos te salikteņu vārdu dzimumu, vai mēs varētu teikt, ka personas uzvedības brīvība ir aizsargājama neatkarīgi no tā, kādā formātā izpaužas? Un droši vien, ka nē, ir kaut kāda ierobežojuma. Tāpat arī dzimumu uzvedībai, acīm redzot, ir ierobežojumi, un arī nu, par seksuālo orientāciju vispār ir tāds cits jautājums, jo tas arī man nešķiet saistīts tieši ar konkrēto izskatāmo lietu. Vai Saima tad var šajā gadījumā iebilst satversmes tiesas lēmumam? Es neuzskatu, ka būtu jāiebilst, vienkārši ir jāgroza šī konkrētā norma atbilstoši bērnu labākajām un interesēm. Un kāda tā ir? Ne, nu, es saku, ja mērķis ir, lai bērnu mātei kādu personu palīdzētu, konkrētā gadījumā bija domāts tēvs, bet ja tēvs nevar, tad acīm redzot varētu palīdzēt kādu citu personu šīs 10 dienas, un arī šī cita persona varētu saņemt šo atvaļinājumu. Nu, tāpēc nevajadzēja tur akcentēt, ka tieši seksuālās orientācijas dēļ tas būtu... Tāpēc es saku, ka tas, manuprāt, liek. Tas ir liek. Vai ne? Šajās. Jā. Tur tāpat būtu saprotams, kāpēc ir jāliek tāds uzsvars uz seksuālo minoritāti šajā gadījumā. Ja tāpat... sievietes mīļākā varētu saņemt tā vai tā. Tā tas sanāk. Vai tomēr nevarētu? Nevarētu, manuprāt... tāpēc, ka viņi nav ģimene, jā, jo ģimene ir starp vīriet un sievieti. Tāpēc viņiem te vajadzēja kaut kā manipulēt ar šo te jēdzēju. Nu, ģimene šajā te, es saku, darba likuma 155. Panta pirmajā daļā, ne ģimene dzimumu uzvedība nav minēta. Tā kā tur to, tas bija... Tad kas ir tādi par komentāriem, uz ko atsaucās satversmes tiesas spriedums? Kas tie par komentāriem? No kaut kurienes, no labā plaukta paņem un te iebāž iekšā. Tā jau jebko tā var salikt iekšā komentārus, ieliekot kā likuma pantu. Satversmes tiesa neizskata lietu tīri tikai tiesiski. Tomēr tā ir arī, zinām, tiesība politika, un kā es jau arī savos rakstos esmu minējis, tad ir arī tāda tendence uz šī tiesnešu tiesību uzsvēršana, jeb politikas veidošana ar tiesu palīdzību. Tad sanāk tā, ka kāds ir tiesnesa jā, bet... politiskais uzskats, tāpat laikā arī uzskati privātie, tad viņi to var iekļaut iekšā likumā, jā. Tas nu, ir ideoloģijas pat vēlams, šajā gadījumā domāju, tas ir drīzāk. Pat vēlams, jo tiesnesim vienmēr ir kaut kādi savi uzskati, jā. Un bet ļoti, tas ir ļoti obligāti šie te uzskati ir jāpatur
izskatāmo tiesisko un faktisko apstākļu ietvaros. Protams, kā es jau sāku teikt, satversmes tiesa neizskata lietu tikai šauri juridiski, bet arī ir tomēr zināms tiesību politiskais piesitījums. Jā, tad tāpēc es gribu te nedaudz pieskarties pie vārda politiskais piesitījums, kā jūs sacījāt. Vai tas nenozīmē to, ka tāpēc satversmes tiesa uzaicinājus tiesu pārstāvēt NVO, konkrētu un vienīgu NVO, kas bija ieradusies atbalstīt šo te sievieti LGBT, tur nebija aicināti ne ģimenes vērtībai stāvi vai pārstāvi, tur bija tikai viens. Tātad sanāk no jūsu teiktā, ka tiesas priekšsēdētāja ir pastiprināt saistīt ar šo te konkrēto NVO, ja reiz viņa šo te satversmes tiesas spriedumu veicināju savām personiskām ambīcijām. Un vai tas nebūtu, piedodiet par atklātību, ar savu dienestu izmantošanu saistīts jautājums? Man šķiet, ka satversmes tiesas spriedumā būtisks ir šis, te, kā es teicu, rezultīvā daļa un arī šī motīva daļa, jeb, kā šajā konkrētajā spriedumā tas nosaukt secinājuma daļa. Protams, satversmes tiesas process nav tiesas spriešanas process klasiskā izpratnē, kur teorētiski vai, un arī pēc likuma būtu jāņem vērā visi būtiskie apstākļi, uz kuriem norāda puses vai vispār visi būtiski apstākļi, kādus apzinās tiesneši. Tātad satversmes tiesas process, kaut arī satversmes tiesa ir augstākā tiesa vara, bet šis process ir atšķirīgs, jo viņi izskata tikai tiesību norma atbilstības satversmēm, bet ne faktiskos apstākļus nepārbauda. Tātad vēsturiski un arī daudzās citās lietās satversmes tiesa uzaicina uz šo iestāties procesā vai pieaicina iestāties procesā tikai to, ko viņi vēlās. Vai tas ir, nu tāds tas process ir, vai ja būtu pieaicināt kāds cits persons, vai būtu cits rezultāts, mēs nezinām. Citas personas pašas teorētiski var pieteikties, bet nevienam nav pienākums viņus pieaicināt, un nekāds atversums tiesas nolēmumu par personas pieaicināšanu vai nepieaicināšanu nav pārsūdzami. Tā kā būtiski ir skatīties uz to rezultātu, un tā kā par rezultātu mēs jau runājām. Vai par satversmes tiesas priekšsēdētāju, es nezinu, kādas viņa personiskās simpātijas, antipātijas. Bet tomēr mums ir nacionāla valsts, mums ir ģimenes vērtības, un no Sīpavas kundze taču ļoti labi zina, kāds ir mūsu fundaments, kādas ir mūsu vērtības. Vai šis lēmums nav tomēr dienesta stāvokļa izmantošana šajā gadījumā? Nu jā, tur būtu jautājums, lūk, tā ir satversmes tiesa, un tad visi šādi te, spriedumi vai vērtējumi ir ļoti juridiski precīzi jānoformulē. Protams, ir skaidri redzams, ka šie spriedumi ir politiski. Tēze, ka jebkāda veida, kā nu tur bija, jebkāda veida dzimuma uzvedība ir atbalstāma un aizsargājama. Jā, un tā ir ģimene, ja? Ģimenes definīcijā jau sprauž to iekšā. Tas nav juridisks secinājums, tā ir ideoloģija. Tāpat kā Osipovas kundzes izteicieni par latviešiem, kā kaujas suņiem, kas vienmēr ir bijuši neiecietīgi. Mm-hmm. Un tas ir viņas personisks viedoklis, ko viņa varēja paturēt arī sev, mm-hmm. un to neteik kā valsts amatpersona, kuras uzdevums ir aizsargāt valsts
pamatu, kas ir satversme, kuras ievadā ir rakstīts mūsu sabiedrības kopējās vērtības un vēstures tāds arī izklāsts, kurā ir atrunāts, kas mēs esam. Jā. Un mēs tur un ir neredzam. Preambula galu galā. Un preambulā nav rakstīts, ka mēs esam kaujas suņi, kas ir neiecietīgi. Preambulā ir rakstīts, ka mūsu vērtības ir nacionālas, balstītas gan kristīgajā, gan latviskajā dzīves ziņā un vispār cilvēcīgās vērtībās. Un mūsu vēsture to pierāda. Tā kā te ir, es teiktu, šis te politiskais moments un kaut kādas viņas personīgā motivācija izrādījusies svarīgāk par viņas darba pienākumiem, manuprāt. Es viņas interviju arī noklausījos. Kāds ir jūsu priekšstats? Redziet, par interviju man bija dažas piezīmes. Par pašu Osipovas kundzi man iepriekš bija nebija nekādu iebildumu pret viņu un nekādu, kā saka, pārmetumu viņai, jo viņa tiesība zinātniece, specializējusies tiesību vēsturē, arī 2009. Gadā pētījusi kopā ar tagadēju augstākās tiesas priekšsēdētāju, pētījusi tiesvaras neatkarības un efektivitātes palielināšanas un nostiprināšanas rezerves. Tas ir jautājums, ar kuru es jau arī iepriekš nodarbojos un turpinu nodarboties. Un šajā te pētījumā konkrēti ir arī pareizas atziņas. Diemžēl nevienmēr šīs pareizās atziņas pētījumos, nevienmēr tās izdodas realizēt dzīvē un nevienmēr šīs personas, konkrēti arī augstākās tiesas priekšsēdētājs, tikpat dedzīgi un godīgi aizstāv tiesu neatkarību savā amatā esot, kā pretendēja pirms tām rakstot šo zinātniskos darbus un pētījumus. Tātad konkrēti par Osipovas kundzi, tad šī intervija man tomēr bija daži iebildumi, ko viņi izteica šajā intervijā, piemēram pret to, ka paudzēm ilgi mūs, kā tādas kaujas suņas paudzēm ilgi, ir mācījuši būt neiecietīgiem. Vispirms ienāk kristieši, un mēs esam pagāni, un viņi mūs krustu, un viņi mūs māca būt neiecietīgiem pret nekristiešiem. Nu, katram, protams, ir dažāda pieredze ģimenē un arī citos jautājumos. Es negribu komentēt Osipovas kundas pieredzi, bet, teiksim, šeit var redzēt, ka viņi it kā pretstata sevi kristiešiem un saka, ka mēs esam pagāni. Nu, tā, un arī šajā te... Ka mūs ir mācījuši būt paudziem ilgi, būt neiecietīgiem. Es te atgriezīšos pie apustuļu Pāvila pirmās vēstules korintiešiem, 13. Nodaļas, 11. Pantu, kad es biju bērns, es runāju kā bērns, domāju kā bērns, spried kā bērns, bet kad es kļuvu vīrs, tad atmetu to, kas bērnišķīgs. Tas, ka ir bērni, ir neiecietīgi, bērni nežēlīgi, tā tas ir, jā, bērni nežēlīgāk un neiecietīgāk kā pieaugušie. Bērni varbūt savā ģimenē ir uztvēruši kaut ko, ko pieaugušie nemaz nav domājuši, nav slikti domājuši, bet savā sāsinātai uztverē un savā citā uztverē tiešām bērni ir nežēlīgāk pret citiem un arī neiecietīgāk pret citiem, ja,
Bet tāpēc ir pieaugušie, kuri bērns audzina un māca būt iecietīgākiem, un arī bērni pieaugot saprot, ka respektīvi iecietība ir vēlama, un tā ir normāli dzīvot iecietīgi. Tātad es uzskatu, ka varbūt Osipovs kundzi nav īpaši mācījuši būt neiecietīgiem, bet vienkārši bērnībā dabiski bērni neiecietīgāk. Es arī skolā, kad mācījos, varbūt man gluži otrādi, man īpaši mācīja būt pārāk iecietīgam. Teiksim, kāds man tur bruka virsū, un pieaugušie, tā skaitā radinieki, teica, tu taču esi spēcīgāks par viņiem, neatbildi, neizrāda savu spēku pret viņiem, nedrīkst tā darīt, un tāpēc es arī bieži vien nepietiekami kaut kā atbildēju uz kaut kādiem uzbrukumiem, bet tomēr man neiecietība izpaudās savādāk, jo es no agras bērnības man patika, tā bija man nepieciešamība diskutēt par dažādiem jautājumiem ar skolotājiem, ģimenē, visur kur. Un arī vēl pakāpeniski es, teiksim, uzzināju par Latvijas brīvvalsts laiku un sapratu, ka mums šo brīvvalsti ir nozaguši, padomju var, un tādēļ es arī skolā un visur citur diskutēju par šo, kas man nepatīk, padomju varā un tam līdzīgi. Bet arī neiecietība bija negatīva tādā ziņā, ka mūsu klasē, piemēram, atnāca mācīties kāds pēc tautības polis, Vaclavs, un es arī pret viņu izrādīju, zinām, neiecietību, jo, nu, tīri no tādām latviešu nacionālistu pozīcijām, teiksim, viņi, nu, slikt pret viņu izturējos manā izturē. Bet tomēr šis te pats Vaclavs un tādās diskusijās par kritizējot padomju vāru šajā, viņš nostājās manā pusē, un mēs runājam kopīgi. Un, protams, pēc skolas es satiku šo Vaclavu, un es viņam atvainojos par to, ka skolas laikā es viņu kaut kā es pret viņu tautību un izcelsmi kaut kā neiecietīgi runājis. Nu, viņš pieņēma man atvainošanos. Protams, toreiz šis te mūsu mana neiecietība nenoveda pie traģiskām sekām man, jo, teiksim, tas Vaclavs, acīm redzot, bija daudz iecietīgāks par mani. Bet kopš tā laika es esmu sapratis, ka arī ar citu tautību pārstāvjiem, piemēram, mūsu pilsētā, mūsu kaimiņos dzīvoja Krievs, Latvijas Krievs, kurš runāja latviski bez akcentu un otrā pasaules kara laikā dienēja Vācu armijā, un pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas mēs kopīgi zemesardzē iestājāmies. Un man nebija nekāda pretenzija pret šo Latvijas Krievu, un šajā ziņā, un arī tagad Olaine dzīvo dažādu tautību cilvēki, vienam vietnamieši tagad dzīvo, un arī viņi nāk uz baznīcu un cenšas runāt latviski. Un tātad arī citi tautību cilvēki, kuri ir pieņēmuši Latviju kā savu zemi un šeit dzīvo, ir visi laipni aicināti. Un tas attiecas arī, acīm redzot, uz cilvēku seksuālo uzvedību, jo katram tā seksualitāte izpauž savādāk, un pat
dzīves laikā viņi mainās. Tad bērnībā, 3 mēnešu vecumā tā ir viena, 3 gadu vecumā cita, 30 gadu vecumā vēl cita un 130 gadu vecumā atkal. Nu, dabīgs process, jā. Jā, bet tāpēc kaut kādu koncentrēties uz kaut kādu vienu iezīmi, kaut kādu vienu pazīmi, tas nav īsti labi un īsti pareizi. Un neiecietīgiem vajag būt pret grēku gan sevī, gan citos, bet ne pret cilvēkiem. Un tai skaitā arī šī te pretnostastīšana kristiešiem un pagāniem, nu arī, es arī savas dzīves laikā esmu mainījies, es kļūstu par kristieti tikai jau pieaugušā vecumā, bet tas nenozīmē, ka es šobrīd aizstāvēšu katru kristieti tikai tāpēc, ka viņš ir kristietis, ja pat arī viņš darīs kaut kādas sliktas lietas, un tas nenozīmē, ka es vajāšu kādu pagānu, tikai tāpēc, ka viņš ir pagāns, kaut arī viņš būtībā ir labs cilvēks, un citādi man pret viņu nekādas pretenzijas nav. Tā kā šis te iecietības jautājums, protams, tas ir svarīgs, bet nevar teikt, ka katrs no mums ir mācījis būt neiecietīgam, un jā, un par šiem te... Ko vēl satversmes tiesas priekšsēdētājs pieminēja par šo intervijā, ka homoseksuāls pāris neaizsargā. Nu, pirmkārt, katru personu ir jāaizsargā un aizsargā pret apdraudējumu. Gan krimināla likuma, gan administratīvās atbildības likuma ietvaros. Tātad, ja kaut kāds viņu apdraud dzīvību, tur veselību, jebko, protams, viņi ir jāaizsargā. Un nedrīkst pieļaut šo te pārdarījumu, bet cits jautājums ir, ko valsts atbalsta, īpaši atbalsta, un tas tieši ir šis te satvers, tā, kur tu palika. Nekas nesteidzaties. Jā, satversmes 110. Panta pirmais teikums, ko satversmes tiesa ir apskatījis. Valsts aizsargā un atbalsta laulību, savienības ar vīrieti un sievieti, ģimeni, vecāku un bērnu tiesības. Tātad atbalsti. Viens ir tā, ko aizsargā pret apdraudējumu, bet atbalsta. Tie jau ir citi kritēriji, kas valsti ir svarīgi, to viņi atbalsta. Tāpat arī, piemēram, valsts aizsargā pret apdraudējumu, pret kaut kādiem slepkavības vai nemotivētas agresijas draudiem, jebkuru cilvēku, kurš likumīgi uzturas Latvijā, kurš šeit ir ieradies no citas valsts vai uz jebkādu pamatu. Bet tas nenozīmē, ka valsts atbalstīs katra cilvēka ierašanos Latvijā, pat ja viņš šeit ir ieradies, teiksim, nelikumīgi. Tātad šeit ir tāds zināms paralēls, jo te ir jānošķir, ko aizsargā no vienas puses un atbalsta no otras puses. Pie kā mēs palikām? Pirmais, ka visa vara piedara tautai, tad Saeimai un tad tikai satversmes tiesa. Nu kā satversmes tiesa var būt augstāka par tautas varu vai Saeimu? Kā saprast šo te vārdu salikumu? Nu jā, šajā gadījumā arī juristi un tiesneši diemžēl nodarbojās ar politisku aktīvismu, izmantojot šo savu statusu. Latvijā suverēns ir tauta, un tauta deleģē varu parlamentam, ministru kabinetam. Protams, mūsu neatkarību kaut kādā veidā ierobežo starptautiskie līgumi un citi momenti, bet demokrātijas pamats ir tautas vara, un tas nav apspriežams. Un
Satversmē ir arī atrunāts, kādus jautājumus var nodot tautas balsošanā. Un šis ir viens no jautājumiem. Ir daži jautājumi, kurus nevar nodot, un satversmē tas ir minēts, un tas ir saistīts ar ļoti praktiskiem momentiem. Nevis šādā jautājumā. Šajā satversmes tiesas epopejā, nu, tā ķēdīte ir diezgan skaidra, man vismaz. Man izskatās, ka tas lēmums viņš jau bija gatavs. Viņu gatavoja ļoti iespējams tie, kuriem viņu vajadzēja pieņemt. Un šis konkrētais iesniegums bija labs iemesls viņu pieņemt. Bet iesniegums bija par tēmu X, un lēmums bija ne tikai par X, bet vēl par Y. Jā, jā. Jautājums bija par pabalstu, kur droši vien to varētu kaut kā citādāk arī risināt. Nu, bērna kopšana pienākās varbūt pabalsts, ja tēvs nav, bet kopi kāds cits. Ok, tu kaimiņienai, kurai piešķirsim, ja kaimiņiena pieskata to bērnu, bet kaimiņiena nav ģimene. Un šajā momentā ar šo ģimenes definīciju, ko ir uzlikusi satversme, nav jau īsti vairs robeža, kur tā ģimene beidzās. Ja ģimene ir viss, kur ir ciešas emocionālas vai cieņpilnas saiknes, nu tas var būt jebkas. Un bet tad jau nekas. Tas sanāk, ka satversmes panta grozīšana. Nu kā, nu satversmes tiesa uzliek par pienākumu satversmi grozīt, jo satversme ir teica, ka ģimene ir laulības starp vīrieti un sievieti. Kā izprast šo te? Nu, satversmes tiesa izmantoja to, ka šis pants nav tieši tik precīzi rakstīts, lai gan loģiski, ka tā doma ir tā. Un arī likuma projekta anotācijā, kad šo satversmes pantu grozīja 2005. Gadā, ir norādīts mērķis nostiprināt noteiktu ģimenes formu, nostiprinot laulības definīciju. Jā. Līdz ar to šajā pantā laulība, kas ir minēta kā savienības starp vīrieti un sievieti, un ģimene, viņas nav šķiramas, bet satversmes tiesa, nemaz neapskatot, kāpēc likumdevējs šo pantu grozīja, neapskatot anotāciju, vienkārši šos jēdzienus nodalīt. Ja strikti ievēro šo satversmes tiesas spriedumu, tad maina vienu likuma normu, varbūt apskatās vēl citur, kur ir bērni tiesības. Kādu likuma normu? Nu, tātad šo likuma normu, kā es teicu, bērni tēvam ir tiesības uz 10 kalendāru dienām ilgu atvaļinājumu, darba likums 155. Panta pirmā daļa. Tātad ir kā jau ir spriests sociālos tīklos un citur, tātad šeit varēja paredzēt vienkārši citai personai šo te atvaļinājumu, ja bērnu tēvs nevar vai negrib vai citu iemeslu dēļ šo atvaļinājumu neņem. Bet un tātad arī kā jau izteicās šis te amatpersonas tieslietu jomā, kad arī citos likumos būtu jāņem vērā bērnu interesi. Un tas ir pareizi. Ja kaut kādā likumā nepietiekam ņemt vērā bērnus labākās intereses, tad ir jāņem vērā. Vai mēs nesāksim tagad putroties bērnu intereses pielikt pie savām interesēm? Tas ir pie vienzimuma attiecībām. Tātad, ja strikti ievēro šo, te, kā es teicu, satversmes tiesas spriedumu, tad ievēro, tad ir jāmaina viena konkrēta likuma norma. Šī te darba likuma norma. Darba likuma 155. Panta pirmā daļa. Vai arī nav jādara nekas, un tad šī norma vienkārši tiks izslēgta no likuma. Tad bet kā var nedarīt nekā? Var tā būt, ka var izdarīt nekā? Nē, nu taču spriedumā ir noteikts, ka pretējā gadījumā šī norma zaudēs spēku. Tātad viens... Tātad Saeima var arī to neizdarīt.
Vai var? Protams. Var. To jau satversmes tiesas priekšsēdētāji savā intervijā arī saka, ka viņiem nav tiesa izpildītāja, kurus uzsūtīt Saeimai. Jā, un kā šo teikumu kādam... saprast? Un ja būtu, Nē, nu tad kā... uzsūtītu Saeimai? Kā saprast šo teikumu šajā Nē, nu gadījumā? Katrai valsts varas konstitucionālajai institūcijai ir savas funkcijas, savas pilnvaras, nu, tātad tiesai. Tiesa spriedumu izpildē ir šie tiesa izpildītāji, kurus uzsūtīt, nu, satversmes tiesai nav. Un kā es jau atkārtošos vēlreiz, tad šīs tieslietu jomas antpersonas teica, ka viņas arī tāpat kā es jau teicu, arī piekrīt šim satversmes tiesas secinājumam, ka ir jāņem vērā, bērnu vislabākās intereses un arī skatīsies cits likums, kuros šīs intereses ir jāievēro, bet šī te sprieduma ievērošanā izpildē nav obligāti mainīt ģimenes definīciju. Nav obligāti mainīt ģimenes definīciju. Tas ir tālāk Saeimas uzdevums lemt, ko ar šo satversmes spriedumu iesākt. Un tur ir dažādi varianti. Un nav tā, ka tagad nu, ir pateikts pēdējais vārds, jo šajā garajā sarežģītajā satversmes tiesas loģikas ķēdītē, kur bija iesniegums par, tātad, tur bija iesniegums par pabalstu, tad satversmes tiesa pārdefinē ģimeni, tā kā viņai šķiet, un tad Saeimā ir jāpieņem jau citi likumprojekti, lai aizsargātu visas ģimeņu formas. Ļoti tāda gara ķēdīt, lai panāktu to rezultātu, kāds jau bija īstenībā sākumā. Un sakot, ģimeņu formas es to, protams, sāku pēdiņās. Jo līdz pat vēl nesenam laikam taču stāstīja, ka tās taču ir tikai partnerattiecības, kopdzīve, ļaujiet dzīvot kopdzīvē. Tad tagad jau ģimene. Un jā, protams, ģimenes ir dažādas. Un ir šķirtas ģimenes, ir nepilnas ģimenes. Tas nemaina ģimenes definīciju, jo definīcija ir atskaitas punkts. Jā, ir nepilnas ģimenes. Loģiski, jā, tādā sabiedrībā dzīvojam, dažādas situācijas dzīvē. Bet definīcija nemainās. Tā definīcija ir vajadzīga atskaitas punkts un arī kā ideāls, uz ko virzīties. Un tagad šis ideāls ir, tā teikt, atcelts. Un ne tikai tas, ir arī tēva loma faktiski devalvēta. Jo nu, tēva pabalsts jau ir izdomāts arī ar nu, kaut kādu vēstījumu no sabiedrības, no likumdevēja. Nu, kā mēs vērtējam tēvu, un ka tēvam arī ir ģimenē noteikti uzdevumi, ko tikai tēvs var izdarīt un sniegt. Un tagad izrādās, ka nav laikam. Tas to var arī aizstāt ar dažādu veidu cieņpilnām un kā tur bija visādām attiecībām. Bet, protams, dzīve un arī pētījumi un statistika parāda, ka bērnam ir vajadzīgi abi vecāki. Un gan tēvs, gan māte un abi sniedz šo savu lomu tajā visā. Un nepietika tikai ar to, ka kāds uzaudzina. Protams, tas ir ideāls. Nu, tikpat labi var audzināt vecvecāki, vecmāmiņa, vectētiņš. Māte ir visu laiku darbā piešķirtas ģimenes, piemēram, nav nekādas attiecības ar tēvu. Nu, tad jau var piešķirt arī vecmāmiņai vai vectētiņam 10 dienu atvaļinājumu tādā gadījumā. Jā, es pats esmu uzaudzis nepilnā ģimenē, man arī ir audzinājuši brīžam vairāk vecvecāki. Man nevienā brīdī neienāktu, ka kādam no viņiem pienākās tēva pabalsts. Jā, viņiem var pieties kaut kādu veidu, protams, atbalsts sociālais. It sevišķi, ka viņi ir ģimenes locekļi. Gala galā. Jā, tā ir paplastinātā ģimene. Bet tas nemaina definīciju tam, uz ko sabiedrībai būtu tomēr jātiecās un jāaizsargā, kas ir nostiprināts satversmē. Un kas ir pastāvējis kopš neatminamiem laikiem. Bet tagad sanāk tā, ka divas dāmas nolēmušas, kā mums tagad visai Latvijai mainīt virzienu. Ja?
cita puse, nekā mēs līdz šim esam raduši. Un tagad 100 000 cilvēkiem jāvāc parakstus, iesniedzot referendumu. Ja? Tu iedomājies, tas ir, kāda nauda ir vajadzīga savākt. Tas ir no tautas pleciem. To jau neviens nefinansē no valsts kases. To taču mums pašiem būs tagad jāuzņemās. Un tagad 100 000 ir jāvāc paraksti, lai pateiktu ne referendumā. Tu iedomājies, kāds absurds jau. Cik grūti arī bija panākt arī šo te satversmē izmaiņu, ģimene ir savienības starp sievieti un vīrieti. Mēs arī toreiz atceramies, ka tas bija grūcējams ceļš, ja? Tomēr izcīnīts. Un tagad tas tā zina ar rulli pāri, asfalta rulli pāri, divi cilvēki nolēma, nu, pretējās pusēs, es domāju, viens iesniedz, otrs atbild, un tagad 100 000, kas jāvāc paraksti, jāsavāc nesik naudas ziedojumu, tagad jau ietik vaļā, jau ziedojumu kontus var vaļā, un ģimenes vērtība atbalstītāji jau veidoja jau diskusu ar tautu, lai veidot referendumu. Priekš kam tas viss tāds smags ceļš tagad atkal jāiet, lai tautai pierādītu kaut ko to, kas ir visiem tāpat zināms? Bet tas ir jādara, nav cita ceļa, jo ja ir pazaudēta ietekme ļoti svarīgās institūcijās un izrādās, ka arī satversmes tiesa ir šāda institūcija, kur lēmumi notiek, kā izskatās šaura grupa interesēs, tad vienīgais ceļš ir atgriezties pie nu tā, kas mums ir, un tā ir tauta. Un es uz to skatos arī mazliet optimistiski, jā, jo nevēlti tomēr. Valsts aizliedza šo parakstu vākšanu viņu platformā. Viņi baidās no tā, ka tauta var lemt, un tauta lems ne par labu viņiem. Un tieši tāpēc viņiem ir bail no referendumiem, viņi grib visu izbīdīt cauri partneru attiecību likumiem, visādi nomaskēt. Un tagad izdarīju šo te gājienu caur satversmes tiesu. Viņi baidās no atklātas diskusijas, atklāt referendumu arī. Un gan jau, ka ir pamats, jo mūsu sabiedrība nelīdz galam, tā teikt, ir viņu... Jūs teicāt, ka viena cilvēka dēļ. Nu, es tā nedomāju, ka tas ir viena cilvēka dēļ, jo pirmkārt, kā jau satversmes tiesas priekšsēdētājs savā intervijā teica, tad šis te spriedums ir taisīts ar balsu vairākumu, tātad vismaz 4-2. Labi, piedodiet, 4 cilvēki, neviens cilvēks nosaka. Jā, vai un piedodiet? Tas kaut ko otrkārt, maina. Līdzinējā satversmes tiesas prakses, tātad, un arī uz ko mājienu izdarīja satversmes tiesas priekšstādātē savā intervijā, ka viņa teica, ka ir pie satversmes, ir labi advokāti, kas strādā uz satversmes tiesu, kas nav raksturīgs tikai satversmes tiesai, bet arī, piemēram, Eiropas cilvēktiesību tiesai un jā, šīs te galvenās ir. Tātad ir labi advokāti, kuri labi prot atrast ceļu uz satversmes tiesu. Yeah. Jo, kā jau arī satversmes tiesas priekšsēdētāji norādīja, ka šis te sūdzības skaits viņiem ļoti pieaug. Un ņemot vērā iepriekšējo pieredzi, satversmes tiesai ir ļoti liela rīcības brīvība pieņemt vai nepieņemt kādu konkrētu konstitucionālo sūdzību vai pieteikumu. Daudz citu cilvēku konstitucionālās sūdzības satversmes tiesa nepieņem, principā norādot nu, atsaucus likuma pantiem, bet pēc būtības piemēram norāda, ka šī konkrētā norma iesniedzēja neskar, lai gan iesniedzējs norāda savā pieteikumā, ka konkrēti šī norma ir piemērota pret viņu.
bet satversmes tiesa norāda, ka viņi nespēja. Nu, tātad, principā, satversmes tiesa izvēlas, kuras lietas pieņemt izskatīšanai, kuras nepieņemt. Un acīm redzot, tad šie te labi advokāti, kas ļoti labi strādā ar satversmes tiesu, prot šo tiesu pārliecināt, kuras normas pieņemt, kuras nepieņemt. Manuprāt, satversmes tiesai šeit gan viņai vajadzētu būt nevis kā kaujas sunim, bet kā okšķerim staigāt pa, teiksim, dažādiem pieteikumiem un meklēt pašai, kur ir tā norma, kas tiešām reāli neatbilst satversmi. Arī, jā. Un pat tādajos gadījumos, ja pieteikums būtu nepietiekami juridiski pamatots, ja kaut kādas citas procesuālas kļūdas viņu pamanīt, pat tad viņi varētu šos pieteikumus vai konstitucionālās sūdzības pieņemt un izskatīt šo lietu. Bet priekš, ka viņiem vajag vairāk darba, nu tā pat algu saņem, nu. Nu jā, tas... Nu tā bija man ironija, protams. Ne, nu, tā nevar teikt, ka viņi galīgi neko nedara. Nu, protams, bet... protams, jā. Darīt bet jau kaut ko dara, jā. Nu, izprot, kā tu skaties uz šo referendumu? Izdosies, neizdosies? Kā mēs varam ietekmēt, lai šis referendums izdotos, jo skaitlis ir milzīgs, tas nav vienkārši savākt mūsu šodienas apstākļos tik daudz lielu skaitu, protams, ņemot vērā, ka tauta ir izbraukusi no Latvijas. Es nestādos priekšā, kā tas vispār būs panākams. Nu, viņam būtu jābūt digitāli, manuprāt, obligāti. Ir īpaši Covid ierobežojuma apstākļos, kad mēs nemaz nevaram nekur iet un staigāt un vākt kaut kādus parakstus un pulcēties. Tā kā tam būtu jābūt digitālā platformā, vai tā ir Latvija LV vai kāda cita. Mana balss, nu skaidrs, tātad tā vairs nav, jo viņi atbalsta tikai, tā teikt, pareizās idejas. Kas viņiem nepatīk, viņi uzraksta garu penteri, kāpēc viņi to neļāva. Lai gan tas izskaidrojums ir drīzāk šīs platformas finansētājos, un tas ir ļoti īsts izskaidrojums, bet tas ir izdrāms, un atceros arī, ka Igaunijā savulaik, kad pieņēma šo partnerattiecību likumu, tad sabiedrības konservatīvā daļa tieši tad mobilizējās un kopš tā laika ir stiprāka palikusi. Un viņi jau gatavojas nākošu gadu, nu tas ir 21. Gatavojas arī referendumam, jā. Jā, un tas ir turpinājums tam, kas jau pirms vairākiem gadiem tur aizsākās, kad arī viņi sajūta, ka šis lobijs ir spēcīgs un viņiem arī tā bija tāda atmošanās. Un mazliet arī vaina Latvijas konservatīvo pusē. Un sakot konservatīvie, tas vienkārši tāds apzīmējums, no. Ko esi tāds plaši pieņems. Mm-hmm. Es teiktu, tas sabiedrības vairākums, kas vienkārši atzīst nu, visos laikos saprotams vērtības. Jā. Un mazliet vaina, ka šis bija mazliet nogulēts. Un tas pienāca pēkšņi, vaina arī politiķu pusē, jo tomēr šie tas atvērsums tiesneši tiek ievēlēti un izjautāti, vismaz tā vajadzētu būt. Un te ir jautājums nākotnē, ko mēs virzam, kā sabiedrība, ko dara arī politiķi, deputāti, ko tad virza un kādus jautājumus uzdod un vai noskaidro, kādu vērtību sistēmu pārstāv šie cilvēki. Amerikā par tiesnešiem notiek jau gadu desmitiem šī ideoloģiskā tāda sadursme, jo viņi ir sapratuši, ka augstākai tiesai ir milzīga vara. Un tas, ko viņi lemj, var būtiski mainīt to, kā tiek interpretēta satversme un kā tiek saprasti valsts darbības kaut kādi pamatprincipi. 9. decembrī notika Saeimas sociālo un darba lietu komisijas sēde. Un tas bija diezgan amizanti novērot, ko par to saka juristi, advokāti,
par to, ka tika uz to komisiju uzaicināta NVO un paši deputāti un ģimenes jēdzienu pārstāvi. Advokāts Lauris Liepa teica, nekur pasaulē referendumi netiek rīkoti, lai risinātu cilvēktiesību jautājumus. Mums ir jāuzmanās no šādām galējībām. Taču tāpat laikā mēs saprotam, ka tie ir atklāti meli, tāpēc, ka, kā zināms, jau Rumānijā, Īrijā, Austrālijā, un tagad, kā jau mēs spriedām par Igauniju, jau ir nobalsojuši par to, kas tad ir ģimene, ka ģimene ir vīrs un sieva, sieviete un vīrietis. Nu, kas attiecās uz to cilvēktiesību jautājumu, tad tā ir demagoģija. Cilvēktiesības pienākās visiem kā cilvēkiem un vienlīdzīgi. Taču nav tāda cilvēktiesība saukties par ģimeni kaut kam, kas tā līdz šim nekad nav nu, uzskatīts. Tāpat kā ir noteikta veida pabalsti noteiktām sociālajām grupām, jo viņas atbilst noteiktam statusam vai nopelniem. Un tā nav mana cilvēktiesība pieprasīt tagad šīs pašas nu, privilēģijas, ja tā var teikt, vai valsts atbalsta. Mm. Jo valsts šo atbalstu ir lēmusi ar noteiktu mērķi un izpratni un attiecībā uz ģimeni, kurā ir tēvs un māte, sabiedrība atbalsta šo modeli un valsts to atbalsta, jo tas ir vislabākais modelis, kurā uzaugt bērnam. Un tā nav cilvēktiesība pateikt, ka jebkurš cits dzīves modelis ir tieši tāds pats. Bet mums arī ir jārūpējas par tautas attaudzi, galu galā mums nu, diezgan čābīgi iet ar latviešu tautas attaudzi. Nu, arī, protams, demogrāfiskais faktors un šis ir īstais laiks, kad vairot un popularizēt mātes, tēva lomu, ģimenes lomu sabiedrībā. Mm. Bet izskatās, ka tā sabiedriskā diskusija ir aizgājusi ļoti šauras sabiedrības, es teiktu, iedomātu problēmu virzienā. Kam nav nekāda sakara ar tautas un valsts ilgtermiņa interesēm. Un par tā vispār nerunā īsti. Un arī medijos par to maz dzird. Un tā ir tā problēma, ka jā, kolīdz kāds ierunājas vispār par valstiskām interesēm vai tautiskā kopuma interesēm, tas ir tāds sliktais tonis jau mūsdienās par to tā. Mēs atzīstam tikai minoritāšu tiesības, bet mūsu tiesības eksistēt kā tautai un arī satversmes preambulā norādītais valsts mērķis, latviešu tautas turpināšanās, pastāvēšana un plaukšana par to, par to tā neiestājās. Jā, nu it kā tas esot pašsaprotami, tāpēc mums jārunā par tām mazāk saprotamām lietām, jā. Nu, labi, ar to smējos. Pašsaprotamo visu laiku ir kaut kā tomēr baigi jācīnās. Un, jā, nu, referendums tagad jā, zokas, tu kur, nu kur. Nu. Jā, nu šis ir viens piemērs, nu atceramies arī ne tik daudz par ģimenes tēmu, bet par vērtībām tomēr. Filma Dvēseļa putenis, kur saimai bija jāiejaucās un konkrēti jāizlemj, ka šai filmai tiek piešķirti līdzekļi. Un tolāk liela daļa šīs tā, augstās elites bija sašutus, kā ar politisku lēmumu var piešķirt mākslai līdzekļus, lai mākslinieku lemj. Protams, tā, kad filma izrādījās ļoti atzīta un tautā mīlēta, tad, protams, visi to baidu. Tad viss kārtībā, tad viss bija labi. Es balsoju par to, tad deputāti jau skrien. Bet par pašsaprotamām lietām ir jācīnās un, nu, laikam nav daudz ko pārdzīvot par to. Tāda ir realitāte un ir, mūsu valstī ir dažādas elites, kas cīnās katra par to, lai izmantotu vai nu, lai izmantotu valsti savām interesēm, vai tomēr atceramies valsts šo te pamatmērķi. Mm-hmm. Un tie, kas atcerās šo pamatmērķi, nu tie, protams, atcerās, ir radikāli nacionālisti. Atcerās, jā? Domā, ka atcerās.
Nu, tie ir tie radikāļi un nacionālisti, kas Jā. atcerās. Kas... Tā Labi. kā, jā. Diemžēl mums jau jānoslēdz jau saruna. Sakiet, lūdzu, kādi ir jūsu iedvesmas vārdi vai par referendumu vai vispār? Ko jūs varētu novēlēt mums, latviešu tautai? Jā, par referendumu es aicinu sekot līdzi norisēm tam, kas tiek rakstīts ne tikai medijos, bet arī sociālajos tīklos no konservatīvu aktīvistu puses un būt gataviem iesaistīties tajā brīdī, kad būs nepieciešams atbalsts, un tas būs nepieciešams. Bet kopumā es vēlu tiešām lielu izturību šajā laikā, kas ir šis te Covid krīzes laiks, un tas varbūt izklausās tā nodrāsti mazliet un paredzami, bet izturēties ar izpratni. Tas nenozīmē jūsmot par katru valdības lēmumu, jo, protams, ir gana daudz pretrunīgu momentu un tamlīdzīgi, bet mums ir jābūt arī gudriem, un mēs nedrīkstam, lai mūs izmanto arī pretvalstiskās aktivitātēs. Un man ir sajūta, ka tas, diemžēl, pamazām notiek, un mums ir jāstāv tam pāri. Nevis valdības dēļ, bet pašiem sevis dēļ, un jābūt gudrākiem. Tā kā tas ir mans novēlējums. Labi, būt gudriem. Tad būsim gudrāki. Teiksim, viss galvenās atbildes uz jautājumiem principā var atrast svētajos rakstos, bet tagad es tos necitēšu, jūs paši varat izlasīt, bet es gribēju, kad man ir iespēja runāt, ja. Jums ir iespēja, lūdzu, uz priekšu. Par personisko pieredzi šī te COVID, koronavīrus, ar koronavīrus saistītās saslimšanās. Tad es personīgi neesmu slimojis, vismaz man nav fiksēts tas, nav piefiksēts, ka es būtu slimojis, bet man ir zināms cilvēks arī, kuram gan bija negatīvs šis te tests, bet bija, vēl joprojām ir aizdomas, ka šis te koronavīrus ir bijis. Un tad ieteikums ir, ja ir tikai paaugstināta temperatūra, arī ilgāk nekā parastās gripas gadījumā, kas ir 3 līdz 5 dienas, un šajā gadījumā tas varētu būt ilgāk par nedēļu, ja ir paaugstināta temperatūra, nu, protams, zemāk par, teiksim, 40 grādiem, bet nav nekādas citas komplikācijas, tad sūkot ieteikums šīs antibiotikas nelietot, jo un arī temperatūra nekādas pazeminošos līdzekļus, jo šis cilvēks piezvanīja, tātad piezvanīja, es neatceros pirms vai pēc testa nodošanas, piezvanīja ģimenes ārstam un tur viņa piedāvāja izrakstīt antibiotikas. Bet viņa atteicās un tāpat izveseļojās un labi dzīvo šobrīd. Un tātad pie vīrusa saslimšanām antibiotikas nepalīdz, un iespējams, ka ir bijuši citi cilvēki, kuriem tādi paši ģimenes ārsti vai to palīgi ir izrakstījuši antibiotikas, kur sākuši tās lietot, un varbūt tas viņas stāvokli pasliktinājis. Un otrais, ko es izlasīju internetā, ka arī darba vietās, ja ir laba ventilācija, tad saslimšana ir, vai inficēšanās ir daudz mazāka nekā tur, kur ir slikta ventilācija. Tad inficēšanās pārsvarā notiekot darba vietās, vai arī citās vietās, kur cilvēki uzturs kopā, nu, minētos aprūpes namos vai citur. Jā, un mājsaimniecībās. Tātad pret vīrusu antibiotikas nepalīdz, temperatūra, normāla temperatūra ir, lai tāda paliek, un vēdināšana ir svarīga. Jā, bet tāpat laikā, tad kāpēc politiķi uzstāja, ka vajag vakcinēties? Politiķi.
Tā ir politika. Tā nav tikai, es kā jau teicu, ir problēmas, kas ir kopīgas visai cilvēcei, nu tā ir gan ārstu nepamatot izrakstīts antibiotikas vīrusu saslimšanu gadījumos, kas arī citās valstīs ir novērojams, gan arī nu, jautājums par vakcinēšanos, nu, nezinu. Pret dažiem vīrusiem tas ir palīdzējis vispār izskaušos šos vīrusus, kā, teiksim, bakas, piemēram, vakcinē, un bakas nav, kaut gan bakas ir daudz lipīgāka slimība un daudz, ko saka, briesmīgāka. No acīm redzot, šī vakcīna ir tāds līdzeklis, ja cilvēks baidās, ka viņš var neizturēt šī te vīrusu saslimšanu, ja viņam ir citas komplikācijas, varbūt, ka tas ir līdzeklis. Ja viņš principā ir jūtas vesels un nav nekādas komplikācijas, nu varbūt, ka nav jēgas vakcinēties. Nu, es, cik es esmu dzirdējis, arī neviens viņus neuzspiež izņemot runas, kad kaut kādās avio sabiedrībās neļaušot lidot, ja nebūs tur vakcinējies vai tam līdzīgi, bet kā tas reāli būs un vai tā tas arī beigsies, kā tas tiek runāts, nu, grūti šobrīd vēl pateikt. Jā, jo to nosaka tomēr tauta vai tautas šajā gadījumā, vai pakļauties vai nē. Tās pašas tiesvedības, teiksim, un tam līdzīgi, nu, pieredze jau mainās. Šī gada sākumā mēs reti, kurš bija dzirdējis vispār, gan par slimību profilaks un kontrols centru, gan vispār par tādu koronavīrusu. Nu, šobrīd mēs zinām daudz vairāk un daudz arī iespējams pēc kādu laiku mēs zināsim vēl kaut kādu citu jaunu informāciju. Tā kā mēs varēsim izdarīt atkal citu secinājumu. Jā, tāpēc es jūs aicinu arī uz citām sarunām, jo... Kā jūs arī pareizi teicāt, ka situācija var mainīties, un tad būs atkal iespēja par to parunāt. Paldies jums, ka jūs mums izklāstījāt par tādām nopietnām lietām, kā Satversmes tiesas spriedumu, ka mēs jauk arī parunājām par vakcinēšanos. Paldies jums par saturīgu sarunu un uz redzēšanos. Paldies, uz redzēšanos.